Šoreiz piektdienas vakara pastaiga aicināja iepazīt Ventspils vecpilsētu no jauna. Pils iela uz vienu vakaru kļuva par vietu, kur satikās mūzika, māksla, gaismas un dažādas aktivitātes. Pasākuma apmeklētāji ar prieku devās ielās, ļaujoties vakara noskaņai un izbaudot vecpilsētu. Rāclaukumā notika koncerti. Laukumā pie Kino Rio skanēja džeza mūzika. Vecpilsētas ielās netrūka radošu aktivitāšu. Kā patīk ideja visiem sapulcēties vienkopus piektdienas vakarā Pils ielā? Šī ir brīnišķīga ideja. Ļoti jauki, ka ventspilnieki, un ne tikai ventspilnieki, arī pilsētas viesi var iznākt ārā, izbaudīt pēdējos vasaras pieskārienus, justies brīvi, skaisti. Es noteikti gribētu aiziet uz Žorža Sikstas koncertu. Tas mums tāds populārs mākslinieks gan jauniešu vidū, gan arī ne tik jauniem cilvēkiem. Un noteikti es gribētu redzēt īsfilmas, kuras ir gatavojuši Rudītes Talbergas audzēkņi. Ierastā pilsētvide ieguva pavisam citu noskaņu. Jūs piedalāties kādā konkursā? Kino Rio slepenajā misijā. Un kas jums ir jāatmin? Ir jāatrod gan burti, gan jāatrod par kino vēsturi, kinoteātra vēsturi. Un kā jums sokas? Labi, paldies. Jā, un kā jums patīk ideja Pils ielā šovakar sapulcināt ventspilniekus? Kaut kas jauns, kaut kas savādāks gadījumā. Pils ielā garām gājēju uzmanību piesaistīja dažādi pārsteidzoši tēli. Kas jums šovakar vislabāk patīk? Un kur jūs dodaties? Un ko jūs skatīsieties tur? Vai cilvēku skaits jūs apmierina, cik jūs satiekat ventspilniekus? Noskaņojums visiem labs? Un jums pašiem? Nu, tad laimīgu ceļu! Livonijas ordeņa pils pagalmā apmeklētāji varēja izmēģināt viduslaiku spēles un loka šaušanu. Kā jums patīk ideja par vakara svētkiem Pils ielā? Vispār superīga. Tā kā aizmirst stūrītis un mēs viņam dodam jaunu dzīvi, ja? Atgadinam, forši, man patīk, super. Cik bieži ikdienā iznāk nostaigāt pa Pils ielu? Gandrīz katru dienu, jo man darbs tepat nav tālu no Pils ielas. Tad jau faktiski tā kā pie sevīm esat atnākusi ciemos. Jā. Nevarēja nepamanīt, ka vakara pastaigā kopā ar saimniekiem labprāt devās arī daudzi četrkājainie draugi. Savukārt Pils un Peldu ielas krustojumā savā ikdienas darbā ļāva ielūkoties policisti, ugunsdzēsēji un citu dienestu darbinieki. Un šovakar mūsu uzdevums ir prezentēt valsts policiju. Mēs parādām, ko mēs darām, ar ko mēs strādājam, parādām mūsu ekipējumu, transportu un arī vairāk iesaistam mūsu darbībās jauniešus, bērnus, uzdodot dažādas jautājumus, uzdevumus un arī tajā pašā laikā ar vecākiem izrunājam dažādas drošības jautājumus par krāpšanu, kur griezties, pārbaudām, vai Ventspils iedzīvotāji zina, kas ir jādara, kur ir jāzvan. Tādā veidā prezentējam valsts policiju. Un vēl viens jautājums, kā jūs raksturotu Pils ielas iedzīvotāji ir mierīgi? Es domāju, jā, noteikti mierīgi ir un viss ir kārtībā šovakar. Cik bieži jums ugunsdzēsējiem jābrauc šeit un jādara savs darbs? Noteikti jau, ka ir bijuši kaut kādi izsaukumi. Es tagad precīzi skaitu nepateikšu. Ja es būtu zinājis, būtu sagatavojies, izpildījis mājas darbu. Principā jau es teiktu, ka izsaukumi ir bijuši gandrīz katrā Ventspils ielā, ja mēs runājam par kaut kādu noteiktu laika posmu. Bet šajā ielā es neatceros neko tādu baigi lielo un tādu nozīmīgu šobrīd. Tas nozīmē, ka mierīgi, prātīgi, gudri iedzīvotāji. Šī skaitās mierīgi iela, jā. Un tāpēc te var svinēt svētkus. Un tieši tāpēc šeit ir jāsvin svētki. Arī uzņēmēji bija parūpējušies, lai vakara pastaigā būtu iemesls piestāt. Viena no šādām vietām bija picerijas Prego pagalms. Super noslēgums mums vispār šī vasara bija ļoti bagāta ar notikumiem, tāpēc es domāju, šis ir super noslēgums, ko mēs varam dot ventspilniekiem, tie, kas nāk atbalstu mums ikdienā, un arī iebraucēji, man liekas, un atmosfēra, man liekas, super, tāpēc es domāju, lieliski. Kāda ir šodien ejošākā pica? Būs grūti paprasīt, tā jāskat pie katra galdiņa, bet noteikti būs ejošākās jau ir ham and mushrooms, prosciutto, man liekas, tās jau tāds firmas zīme Prego ir, kuras ir tieši tikai pie mums, nekur citur, man liekas, tāds var baudīt. Varbūt ir vērts izdomāt kādu pica ar nosaukumu Pils iela? Viss priekšā idejas manai māsai strādā, tā kā es domāju, kāpēc gan ne, es domāju noteikti.
Šis bija tikai neliels ieskats piektdienas vakara pastaigā. Ik viens tajā varēja atrast kaut ko sev, baudīt mūziku, iesaistīties aktivitātēs, nesteidzīgi izstaigāt vecpilsētu un piedzīvot, kā vakara gaitā tās ielas un ēkas iemirdzas gaismās.